Dzīvojamo masīvu ainava Rīgā bieži ir ļoti daudzkrāsaina, jo blakus lodžijām, kuras ir iestiklotas glīti, ir arī tādas, kuras aizbūvētas sen un aizmirstas. Lodžijas veido lielu daļu no dzīvokļa māju koptēla, tāpēc ir spērts solis, lai to dizains visai mājai būtu vienāds un novērojama dažādība mazinātos. Vairāk stāsta Artūrs Oļševskis. Padomju laika sērija veida dzīvojamos blokos cilvēki alleši savas lodžijas aiztiklojuši pēc individuāliem ieskatiem. Tāpēc šī brīža dažādība starp lodžiju iekārtojumiem nepaliek nepamanīta. Vienā lodžijā ieliktie lieli logi, citu rotā vairāki mazi, bet vēl citiem stiklu rāmjiem atšķiras krāsas. Daudzdzīvokļu mājām tā problēma jau ir diezgan liela, jo katrs pēc saviem ieskatiem. Pagājušajā gadsimtā sāka aiztiklotās lodžijas un tās mājas izskatās vienkārši katastrofāls. Lai ainavu darītu pievilcīgāku, Rīgas doma ir vienkāršojusi lodžiju aiztiklošanas procesu. Sešām sēriju veida mājām tagad pieejamas speciālistu izstrādātas skices lodžiju aiztiklošanai. Šis risinājums būs izdevīgāks iedzīvotāju kabatām, saka pilsētas attīstības departamentā. Tas būs arī glītāks pilsētvidē, jo mājas būs mazāk graibas un vienotā dizainā. Tas jautājums ir labi, kad ir atkal izkustējies no savas vietas, jo dzīvokļu īpašniekiem nav nepieciešams piesaistīt nozares speciālistu, kas izveido skici. Tā skicis jau ir tagad gatavs un dzīvokļu īpašniekiem piedāvā. Viņiem tikai ir jāpieņem lēmums, ka tā skice ir viņu mājai. Lodžiju nesaskaņota aiztiklošana, kuru veids atšķiras no piedāvātajiem risinājumiem, ir patvaļīga būvniecība. Ja mājas dzīvokļu īpašnieki vienojas par kopīgu risinājumu lodžiju stiklošanai un kāds dzīvoklis kopējo plānu pabojā, sūdzību rezultātā patvaļīgas būvniecības gadījumi var tikt fiksēti un tie jānovērš. Kopumā cilvēki paliek arvien vairāk tendēt uz to, ka viņi grib būt likumpaklausīgi un viņi grib, lai tas, ko viņi ar saviem dzīvokļiem dara, lai tas būtu likumīgi. Praktiski šie risinājumi ir balstīti tajā, kā cilvēki lielākoties jau līdz šim ir vēlējušies tās lodžijas aizstiklot. Lodžiju aizstiklošana nav jāsaskaņo tajā gadījumā, ja tā tiek veikta atbilstoši pašvaldības apbūves noteikumos ietvertajiem tipveida risinājumiem. Ar pašvaldības piedāvātajām skicēm lodžiju iekārtošanai sēriju veida mājām var iepazīties Rīgas teritorijas izmantošanas un apbūves noteikumu pielikumā. Artūrs Oļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.